Braucot gar Rīgas centrālu tirgu, iedzīvotāji būs pamanījuši, ka pašlaik šajā rajonā valda haoss, jo notiek vērienīgi būvdarbi. Sāktajā 7. Tramvaja pārbūves gaitā iedzīvotāji sūdzas arī par skaļo troksni. Par projektu atbildīgie ziņo, ka būvdarbi tiks laikus pabeigti un liekiem apgrūtinājumiem nevajadzētu rasties. Pašlaik Rīgas iedzīvotāji atrodas vienā lielā būvbedrē, jo Rīgas 7. Tramvaja maršrutam tiek veikta apjomīga būvniecības darbi. Uzņēmuma Rīgas satiksme pārstāvi šodien informēja, ka kustība maršrutā netiks pārtraukta. Ja neparedzētu apstākļu dēļ tomēr šāda nepieciešamība radīsies, tad tiks nodrošināta autobusu satiksme. Darbi paredz, ka tiks izbūvēti, pārbūvēti un atjaunoti energoapgādes objekti, sliežu ceļi, pieturu platformas un izvietot luksafori. Šī līnija iegūs pilnīgi citu skatījumu cilvēkos, jo tiek labi iekārtotas ne tikai sliedes, bet arī teritorija pie sliedēm ļoti daudzās vietās. Līdz ar to nākošajā gadā cilvēkiem patiešām būs redzams ļoti skaists rezultāts. Būvdarbi tiek līdzfinansēti no Eiropas Savienības kohēzijas fonda līdzekļiem. Projekts paredz, ka Rīgas tramvaja infrastruktūra tiks pielāgota zemās grīdas parametriem. Kopējās projekta izmaksas plānotas 55,2 miljonu eiro apmērā. Mums izdevās pārliecināt valdību, mums šī nauda tika piešķirta un ka tas rit savu gaitu, jo dienas beigās būs 7. Tramvaja klienti, ja, pasažieri būs ieguvē. Projekts paredz, ka darbi jāpabeidz šā gada laikā un eksploatācijā jānodod nevēlāk kā 2024. Gada martā. Būvdarbu vadītājs Ainārs Karlsons atzīst, ka sadārdzinājumi pašlaik netiek plānoti un veicamos darbus ir iespējams laikus paveikt. Vienmēr var atklāt kādu pazemes komunikāciju vai kādu citu sarežģījumu, kas varētu arī šo te ietekmēt. Iepriekš tika ziņots, ka projektā plānot arī 5. Tramvaja maršruta infrastruktūra un 11. Novembra Krastmales un 13. Janvāra ielas krustojuma pārbūve. Krišs Kairs, Miks Kuncevičs, Raivo Freimans, speciāli Latvijas televīzijai.